vairākus gadus jau mēs Lēdenē par šo tēmu esam runājuši. Nu, un tā varbūt ir sanācis, ka maz drusciņi mainoties tur politiskai vadībai šie jautājumi ir atslābuši. Un šobrīd nu, ir pēdējais laiks pieņemt konkrētu lēmumu par dzīvojamo māju apsaimniekošanu, jo jāsaka atklāti, ka vairākas dzīvojamās mājas arī pēc būvvaldes apsekojuma ir avārijas stāvokļi vai tū tam. Un, lai neapdraudētu cilvēku, pārjo cilvēku drošību, nu, pašvaldība ir likums to arī nosaka, mums ir jāpieņem radikāli mēri, un mēs esam piedāvājuši pašiem izvēlēties brīvprātīgi apsaimniekotāju mājām, vai pašiem nodibināt biedrības un pārņemt šo apsaimniekošanu, vai uz visu Lēdmanu kopēju biedrību, nu, nu, cilvēkiem nav bijis atsaucība, un līdz ar to doma ir, pieņēmus lēmumu, kad dot vēl pēdējo termiņu, un ja lēdmanieši to nesapratīs un neizdarīs, tad dome iecels šo māju pārvaldnieku apsaimniekotāju, no acīm redzot, tas varētu būt Sijā Lielvārds Remte. Alternatīvas vienmēr ir, un šis ir tas pakalpojums, paldies Dievam, kurš nav monopola pakalpojums. Ja mēs runājam par apkuru, ūdeni un kanalizāciju, kad vienīgais pakalpojums sniedzējs ir Sijā Lielvārds Remte, tad māju apsaimniekošanas pārvaldīšanas jautājumos jau pašā Lielvārdas pilsētā jau vairs nav monopols, ir konkurenti, ja? Un jo vairāk konkurenti, jo normālāk cena ir, un cenu regulē tirgus, nevis kaut kāds regulātors vai doma ar kaut kādu voluntāru lēmumu. Ja? Tā kā vienkārši šiem iedzīvotājiem jāpārvar sevi un jāgrib sākt risināt šo jautājumu un apsaimniekot savas mājas. Un tā kā pārvaldes vadītājs Dzintars Laganovs šokar teica, ka lai cilvēki paskatās gaišā dienas laikā uz savām mājām un uz viņu, nu, tehnisko stāvokli, kurš nav pievilcīgs. Tomēr laukos droši vien arī pagastos ir diezgan līdzīga tā situācija, vai ne? Nu, tā diemžēl ir, jā, sakarā ar visām tām privatizācijām un ar visu to, kad, nu, jāsaka atklāti, ka mums ir pēc sociālismu sabrukšanas veidojusies šī īpašuma apsaimniekošanas izpratne un īpašuma īpašnieka saprašana vispār kā tāda, ja, tad, nu, šie jautājumi, nu, līdz šim ir risinājušies diezgan neveiksmīgi, jāsaka, ja? Cita lieta ir tad, ja cilvēks ir dzimis jau īpašumā kā īpašnieks, ja? Nevis šajās daudz dzīvokļu mājās, kurš tikai pēc tam privadzēja paju sabiedrības kolhozu vai valsts, ja? Tad tā domāšana ir pavisam savādāka, un tā attieksme ir pavisam savādāka, un saruna ar viņu arī pavisam savādāka. Tie, kas ir dzīvojuši daudz dzīvokļu mājās un jeb šajos kopīpašumos, un, nu, viņi ir ne brīvprātīgi, bet piespiedu kārtā faktiski šos dzīvokļus noprivatizējuši un arī kaimiņi viņiem ir tādi, kādi viņi ir, tad šo kopējo valodu atrast ir ļoti, ļoti sarežģīti un grūti. Bet cita ceļa nav. Nu, mēs solīto esam izpildījuši to, ko es pirms vairākiem gadiem solīju arī lēdmaniešiem. Tātad ir sakārtots, ir piesaistīts šie Eiropas nauda, ir sakārtots siltumtrases, kurās ir samazināts siltumzudumi. Šobrīd arī reāli Remte ir iesniegusi faktiski regulātāram datus, lai varētu izmainīt, samazināt šo siltumtarifu. Un plānveidīgi viss tas iet, bet tā kā mēs šodien sapulcēju arī konstatējam, ja, ka šo daudzo gadu laikā neveiksmīgi risinot šos jautājumus ir atslēgti atsevišķi dzīvokļi, sabojāta mājas cirkulācija, ja, apkuras sistēmai, tas viss rada papildus izmaksas un tas viss sadārdzina. Un līdz ar to, jā, šis tarifs ir samērā dārgs Lēdmanē, un nu, acīm redzot ar to arī var daļai izskaidrot šos nu, lielos parādus un parādniekus, ja. Bet šo problēmu neviens mūsu vietā cits nerisinās, šī problēma mums pašiem visiem jāatrisina.